devās uz mežu, atrada daudz lietas. Atnāca mājās un uztaisīja no brīnumiem maizi. Trešā klasē visi mani sauca vārdā, kuru grūti atkārtot. Nākamajā dienā viņš gāja atpakaļ uz mežu, lai uztaisītu vēl maizes. Viņš redzēja nabadzīgu puisīti un iedeva tam maizi. Bez 20 gadiem puisītis bija visslavenākais maiznieks. Stāstu veidoja Laura, Grēta, Ula, Anna, Gerda, Ambera. Nācārā, nācārā, pīrādzi, nācārā, nācārā, nācārā.